Kas tad tur tā lēkā un gatavojas acīmredzot izšķirošajai cīņai par uzvaru Latvijas čempionāta pirmajā posmā? Tie ir Dolas ķenguri, tā ir B grupa un jūsu uzmanībai spēle, kurā dzeltenajās formās tērtā komanda izcīna skaistu uzvaru par saviem pretiniekiem komfortu. Dolas ķenguri, tie ir Edgars Sirmanovs, Raimonds Elbakjans, Kaspars Bērziņš un Rinalds Sirsniņš. Šī komanda pērn labi spēlēja A grupā, kļuva par Latvijas čempioniem un šogad pastiprinājušies ar Latvijas kadeti izlases līderi Rinaldu Sirsniņu demonstrē fantastisku sniegumu. Pavērojiet, cik spoža individuālā tehnika un ja varbūt šajā situācijā bumbu grozā nekrīt, tad pēc mirkļa Rinalds atkal izcīna atlēk šo bumbu. Šajā epizodē jau Edgars Jeramanovs caušauj viesu aizsardzību un lūk vēl viena izspēle, kurā Rinalds Sirsniņš nodemonstrē, cik veikli un meistrīgi ir Dolas ķenguri. Vēl viena Edgara Jeramanova piespēle Rinaldam Sirsniņam un vēl viens gross. Edgars iet caurgājienā, filigrāni un vēl filigrānāk atspēle tam pašam Rinaldam. Rezultāts dubultojas, šobrīd komforts mēģina veidot pretuzbrukumu un beidzot arī pēc viņu uzbrukuma bumba sasniedz mērķi. Tomēr šajā mačā toni nosaka pavisam citi un tie ir Dolas ķenguri. Edgars Jeramanovs vēl viens neapturams uzbrukums grozām un viņi svin pirmo uzvaru Latvijas čempionāta jaunajā sezonā. Es domāju ar meistarību un ar lielāku gribaspēku un lielāku fizisko atdotību. Mēs vairāk cīnījāmies. Uzreizēs abiem finālistiem šoreiz riendojās legenda vienība, bet apturēt ķengurus šogad būs ļoti grūts uzdevums.